sastāvā. Skatīsimies, kā ar jaudu spēku būs šodien, bet izskatās, kā ar veiksmi. Katrā ziņā viss ir kārtībā, vai tas bija metiens, Edgar, vai nebija. To tu tagad tu var mums mēģināt izstāstīt. Vārtos un var būt rezultatīvs. Nu, kāds spēles sākums un kāds arī turpinājums. Kāsaņi sāk vārds zibenīgi atgriež spēlē un panāk rezultāts tablo 1-1. Kāsaņā diagonālā spēlē pakaļ pēdēna mētiens pa vārtiem, kur paliek Rīperī pir vārtos un uz tablo jau iedegās 2-1. Jeļisējos pa labi Liponam mētiens. O, vārti! Lūdzu 2-2! Skaitliskais vairākums ir izmantos trajektoriju smaiņu vārtu priekšā. Vēl atkal Lukojanovs, lieliski metē pozīciju un arī par vārtos no Limovs. Tā izsvilstās pamatīgi. Tā par visām savām sodu minūtēm. Šeit tiešām neticam, bet turpina vairāk izspēl Rīga. Nu, tūtīs atspēties un vārti! Rezultāts uz tablo jau atkal neizšķirts. Un teicam, nu tūs distācēs! Staļarovs! Tomēr Rīpa nonāsīja ziņā vairāk šādu uzmetienu no distances. Rīpa iestrēja kaut kur pie vārtiem, atkārtot metien nebija, bet tagad Staļarovs neārto. Nu, bez variantiem Redeborns. Pret trīs. Atviest uzbrukuma zonā Rīpa izdodās ārpus ar Rīpa Lona partneri. Vaspēlāt, kā metiens Rīpa ir vārtos zibenīgi. Atkal gūst vārtus un atkal trīs musketieru žests. Var iespējās iet uzbrukumā. 12 sekundes varokos noslovainies, bet Evārts piešā mēģins vārti! Rīgas Dinamo uzvar līgas pirmo pozīciju. Kazaņsāk Bars tiek apspēlēts ar 5-4.